Izlasīti 40 tūkstoši latviešu tautas ticējumu, no tiem atlasīti 1900, kuros minēti ārstniecības augi. Kopskaitā vairāk nekā 200 sugas. Izrādās, ka tikai 25% ticējumos minēto augu ir zinātniski pierādīta ārstnieciskā iedarbība. Folklorā un augu valstībā vēl ir daudz neatklātā, kas var noderēt farmācijā. Latvijā tapis pirmais pētījums etnobotānikā. Ingai Sīlē jau kopš bērnības patīk augi un viss, kas ar tiem saistīts. Pēc farmācijas grāda iegūšanas viņa turpināja studijas doktorantūrā, kur izstrādāja disertāciju par ārstniecības augiem latviešu tautas ārstniecības pierakstos un to praktiskā pielietojuma analīzi. Viena no pasniedzējām man teica, ka profesorai Maijai Damarvai bija tāda ideja, viņa esot runājusi par latviešu tautas ticējumiem, viņa esot atradusi šos te ticējumu krājumus un paskatījusies, cik tur ļoti daudz ir minēti šie ārstniecības augi, bet viņi neatrada nekur informāciju, ka šī informācija būtu apkopota. Inga izlasīja visus četrus folkloras pētnieka Pētera Šmita tautas ticējumu sējumus un arī tos, kas glabājas folkloras krātuvē Nacionālajā bibliotēkā. Apkopoja ticējumus, kuros minēti ārstniecības augi, analizēja informāciju, lai saprastu, kurus augus izpētīt laboratorijā. Bet tur tiešām bija šīs atvilknītes ar ticējumiem, kuras neviens nekad nebija paskatījies. Nu, un tā rezultātā tagad mēs varam diezgan droši teikt, ka mēs esam to, kas tika 100 gadus atpakaļ savākts vienkārši iespējams vākšanas pēc, ka mēs esam likuši lietā un šīs te zināšanas apkopojot, domājam par jauniem pētījumiem ārstniecības augu virzienām. Tātad te mums ir ticējums, ka priekš krūšu sāpēm medus savārīts ar alveju. Tātad, ja mums ir klepus, ņemam no mājas palodas alveju, liekam kopā ar medu un lietojam. Vai, lūk, ir arī teikts pelēkām galviņām āboliņu tēju smagām krūtīm, tātad arī pret klepu. Nu, te arī ticējumos bija reizēm jāsaprot, nu, ko tad nozīmē tās smagās krūtis, ja? Kad jāsaprot, tas ir domāts pārnestā nozīmē, tas ir klepus, ko mēs ārstējam. Pārgriezts asins puķu sulu, kumelīšu zaļās lapiņas, tā nelaiž liekai miesai ieaugt, ātri sadziedē. Nu, tā sēļu pagastā. Te ir pārgriezumiem, pārcirtumiem, lieto no svaigām pupu lapām izspiesto sulu. Ticējumi vai tautas ārstniecības pieraksti no farmaceita viedokļa ir sava veida recepte, ko tieši darīt. Kā stāsta pētniece, ja salīdzina slimības, ar kurām slimoja pirms 100 gadiem un mūsdienās, tās ir krasi atšķirīgas. Folklorā plaši aprakstītas elpceļu un gremošanas sistēmas kaitas, ādas slimības, krampji, reumatisms. Mūsdienās tās ir neiroloģiskās un kardiovaskulārās slimības, vielmaiņas traucējumi, tostarp cukura diabēts. Kādreiz tās diagnostikas iespējas bija citas, ja? Līdz ar to varbūt pieņemsim tas pats vēzis, nu tādā vārdā kā vēzis, bija minēts vienā ticējumā, un tur bija pieminēta dzērveņa. Nu, noteikti ir arī citi augi, kuros šie savienojumi ir spēcīgāki, un protams, dzērveņas ikdienā varam ēst, tās ir veselīgas, tur arī daudz antioksidanti ir, bet domā tikai, ka ēdot dzērvenes mēs varēsim pasargāties no tik nopietnas slimības, tā gan diemžēl nebūs. Pēdējos tā kā 30 gados apmēram 50% no tiem pretaudzēju līdzekļiem ir patiesībā nu, tādas dabas izcelsmes vielas un tieši ārstniecības augi. Pētniece atzīst, izlasīt un apkopot tik daudz ticējumu bija liels pārbaudījums, tas vien prasīja gadu. Pirms šīta darba uzsākšanas man nebija nojausma, ka ārstniecības augi tajos slēpsies zem ārkārtīgi dažādiem sinonīmiem. Un tad, kad es, piemēram, izlasīju ticējumu, kur ir minēta žužaina, tās lietošana, piemēram, asins apturēšanai, es saprotu, ka runa ir par kādu augu. Bet kas tas ir par augu tajā brīdī, es nezināju. Tad man nācās ņemt dažādākas literatūras avotus, kur ir minēti tieši latviešu valodas sinonīmi augiem.
un tad atšķirtināt, kas tad ir konkrētajā gadījumā šis augs. Un, piemēram, šim pašam parastajam pelašķim bija pa 24 dažādāki sinonīmi. Tītara, puķa, žužaina, peļastes un tā tālāk. Arī ceļtakē bija ārkārtīgi daudz, piemēram, dzīslene, asinsdzira un ļoti ceļa teka un ārkārtīgi daudz. Ļoti interesantie nosaukumi. Un bija arī tādi sinonīmi augiem, kas raksturoja to izmantošanas nolūku. Piemēram, sirds puķīte. Tas nosaukums uzreiz bija attiecināms uz to, kādam nolūkam tika izmantota. Vai tur, teiksim, kašķene. Jā, šeit ir labs piemērs par upes pepermentēm. Nu, tātad ar šādu sinonīmu apzīmēja pīpermētus, kā mēs varam nojaust. Nu, piemēram, upes pepermentes ir labs līdzeklis pret caureju. Augs ir nogriežams virs ūdens taisni līdz pašam līmenim, nožāvējams saulē un dzerams kā tēja priekš jeb pēc ēšanas. Minētais augs ir sastopams nevisai lielā daudzumā Nīcas Temblera upītē, kas tek pie Bārtas upē. Nu, tāds interesants piemērs, tāds diezgan garš, bet plašs apraksts par to, kur tad šo augu varētu atrast. Ja sāp vēders un iet cauri, tad vajag savārīt un dzert kalveņu saknes. Mellen sēd pie māgas kaitēm. Savārītas melnalkšņa pumpurs dzer pret vēdera graizēm. Pie slimas māgas lieto vērmeņa tēju, piemēram zemenes. Savārītus zeminājus lieto pret klepu. Šeit zemes siliņš. Frāzi oficiāls, tas ir latviešu valodā zināms kā žibulītis. Un latvieši lieto zemes siliņu pret acu slimībām. Un tā arī ir šis žibulītis bieži vien ir dažādākos acu pilienos, kā viens no sastāvdaļām. Tad arī bija dažādas tā kā ādas problēmas, teiksim, nobrāzumi, sasitumi. Un attiecīgi, manuprāt, nu, cilvēka ikdienlaikam bija tāda, ka viņš darbojās tur savā dārzā vai savā saimniecībā ar dzīvniekiem un bija tās sadzīves traumas. Un tad, ja kaut kas notikās, tad jau viņi devās tur pat pie mājas nopult, kas un tur ir. Arī es atceros no savas bērnības, ka tiklīdz bija kāds nobrāzums skrēja pakritu, tad pirmais, kas bija ceļteka, tad gājām pēc ceļtekas, likām virsū un tas bija nu, tāds tā laika ļoti populārs plāksters. Vai arī, teiksim, paņemt šo pelašķa lapiņu, arī paburzīt un pielikt klāt. Mēs to zinājām jau no bērnības, es neatceros, man pat 5 gadi nebija, ka es zināju to un es tā darīju. Vai, teiksim, alveju. Alveju mums arī auga mājās un pelorgoni auga mājās un tad man bija tāds sentiments un interesanti lasīt tos ticējumus, jo es skatos, tur bija aprakstīta tāda sadzīve, kas manā bērnībā bija. Tā kā. Mūsdienās cilvēki mazāk dodas pļavās un vāc ārstniecības augus. Kādreiz tik tiešām cilvēkam nebija pieejami ārsti, medicīniskā aprūpa, līdz ar to viņiem nācās iztikt ar to, kas viņiem bija apkārt. Tā bija viņu dabas aptieka. Un savukārt tad, kad jau uzlabojās visa infrastruktūra un bija vairāk aptiekas, bija vairāk ārsti, bija transports uzlabojies un varēja tikt līdz šim ārstam. Un, protams, attīstījās ļoti zāļu ražošana, šīs te tabletes, kapsules. Nu, tad pamazām tas cilvēks no tās dabas aptiekas pārgājus, nu, kā mēs mūsdienās pazīstam aptieku, un ieejot iekšā varam nopirkt visādas zāļu formas. Mūsdienās, nu, varbūt, nu, nevar jau tā teikt, ka tā auga izmantošana ir mazinājusies. Mēs vienkārši izmantojam tos citā formā, citā zāļu formā. Tās ir tās pašas kapsules vai tabletes vai spreju veidā. Vai, teiksim, šos augu ekstrakts iestrādā plaši kosmētikā un tos sievietes, man liekas, ļoti plaši izmanto. Ticējumos minēti 211 augi. Ziņas par tiem pētniece apkopoja ārstniecības augu datu bāzē, katram pievienojot zinātnisko nosaukumu latviešu un latīņu valodā, kura augu daļa izmantota un kā pagatavots. Svarīgi bija salīdzināt, vai ticējumos minētā informācija ir patiesa, vai tā atbilst vai neatbilst mūsdienu skatījumam uz šo pierādījumiem balstīto medicīnu. Jo ticējumos bija pieminētas pietiekoši daudz tādas augu izmantošanas,
kas varbūt mūsdienās nav zināmas, varbūt tās ir vienkārši aizmirstas, un arī īsti nav pierādījumi, vai tas tik tiešām apstiprinās vai nē. Šobrīd augu monogrāfijās daļa īpašību ir apstiprināts ar klīniskiem pētījumiem, daļa ar ilgstošu pieredzi un novērojumiem gadsimtu garumā, uz kuriem balstoties auga izmantošana atzīta par efektīvu. Tā tas ir piemēram ar dārza sīpolu, kam nav veikti atzīšanai nepieciešamie pētījumi par ārstniecisko iedarbību. Kumelīti 19. Gadsimtā lietoja pie dažādiem iekaisumiem kakla un acu skalošanai, un tā to lieto arī mūsdienās. Kumelītes efekti apstiprināti ne tikai novērojumos, bet savulaik arī pētījumos. Faktiski 3/4 mūsu augu efektu ir nezināmi. Pelašķa gadījumā mēs visi dzeram to pie klepus un saaugstēšanās. Eiropas līmenī tas ir nu, tā kā iekšķīgo slimību sakārtošanai. Ja? Līdz ar to faktiski pat tādā ļoti populāra auga kā pelašķis gadījumā mūsu tas nu, Latvijas viedoklis atšķiras. Ja? Un, bet kamēr mēs nebijām nu, tā kā saskaitījuši un salīdzinājuši, tikmēr šos secinājumus nevarēja izdarīt. Un tas novatorisms tieši ir to, ka ir visaptveroša izpēte šo ticējumu līmenī, saprašana, kas jau ir zināms un kas nav zināms, kas ļaus uzsākt jaunus pētījumus. Kad ticējumus apkopoja, noskaidrojās visbiežāk minēto augu top 10. Pelašķis, kumelīte, sīpols, vērmele, ceļtaka, tabaka, ozols, bērs, ieva, kadiķis un alveja. Inga Sīle veica eksperimentus ar pelargonijas un ievas ekstraktiem. Viens no augiem parastā ieva, kas ticējumos bija bieži minēta, vairāk kā 45 ticējumos. Mūsdienās, ieejot aptiekā, mēs neatradīsim šo augu nedz tējas veidā, nedz, teiksim, uztur bagātinātāju zāļu veidā, arī kosmētikas produktos es neesmu manījusi. Līdz ar to mums likās interesanti, ka mūsu senči tik bieži viņi izmantoja dažādāku sāpju remdēšanai, iekaisuma procesu mazināšanai, bet mūsdienās mēs viņu tā kā esam aizmirsuši. Un jā, tā kā šis augs tika izmantot šo te iekaisuma sāpju mazināšanai, mūsu mērķis bija pārbaudīt ar eksperimentāliem pētījumiem, vai tik tiešām šis pretiekaisuma efekts ir, un kāds ir tad ir konkrēti šis molekulārais darbības mehānisms. Mēs tā kā vairāk koncentrējāmies tieši uz ziediem, jo ziedi arī pasaulē ir mazāk pētīti, un mums arī likās ļoti interesanti, ka ievas zieda ekstraktam bija ļoti patīkama ievas smarža. Un tad mums likās, cik jauki, ja šādu ekstraktu iestrādātu, piemēram, kādā krēmā, un tad arī ziemas laikā varētu uzsmērēt, piemēram, uz sejas un sajust to pavasara elpu. Un tad, jā, mēs šim ekstraktam gan pārbaudījām šo pretiekaisuma aktivitāti, kas pārbaudījās, gan arī veicām testus, kas mēra teiksim, šo te pretnovecošanās efektu un pierādījām, ka tāds arī ievas ekstraktam ir. Tā kā būtībā šādam ievas ekstraktam ir potenciāls izmantošanai kosmetoloģijā. Ir daži augi, kuri teiksim, tikai divos ticējumos vai pat tikai vienā ticējumā. Faktiski tas, kas tagad varētu notikt, ir tas, ka mēs varētu pārbaudīt ar šodienas metodēm, vai tiešām tas ticējumā aprakstītais ir taisnība. Jo var jau būt, ka tā bija vienkārši sagadīšanās. Nu, teiksim, tagad moderni runāt par šo pierādījumos balstīto medicīnu. Līdz ar to mēs nevaram tā paņemt vienkārši vienu ticējumu un sākt, piemēram, likt kādu tēju aptiekā. Tā tas nebūs. Pētījuma rezultātā tapa starptautiska zinātniska publikācija, kas jau tiek plaši citēta. To varēs izmantot arī citu jomu zinātnieki, piemēram, pētot klimata pārmaiņas nākotnē. Mēs nevaram tā automātiski apgalvot, ka ticējums, kurš pirms 100 gadiem teica to, ka šis augs ir tieši tāds pats, mainās temperatūra, mainās augsnes sastāvs, ir nofiksēts brīdis, ka piemēram 2020. Gadā tādam un tādam augam Latvijas zemē augošam ir šāds sastāvs. Un tieši tāpat, kā mēs savā laikā nu, atradām šos 100 gadus atpakaļ vāktos ticējumus, varbūt kādam noderēs tas, ko mēs šogad darām, es nezinu, pēc gada, pēc 10 gadiem vai pēc 100 gadiem, bet tagad tas ir starptautiskajā apritē ielaists stāsts ar visu šo informāciju, ko var izmantot zinātnieki visā pasaulē. Pētniece piekrīt,
Gan folkloras krājumi, gan augu pasaule slēpj vēl daudz mūsdienu cilvēkam nezināmu lietu, kas var novest pie jaunu zāļu izveides.